Ēgļu novada Jumurdas atpūtas kompleksā aizvadīta 4 dienu veselības veicināšanas nometne bērniem un jauniešiem ar īpašām vajadzībām un viņu vecākiem spēkavots. Kā informē projekta īstenotāja biedrība Mēs saviem bērniem, ikdiena, kas aizvadīta nometnē, vairāk kā 50 dalībniekiem deva iespēju aktīvās sporta un radošās mākslas nodarbībās nostiprināt veselību un izdzīvot kopā būšanas prieku un relaksāciju, kas šīm ģimenēm ir jo īpaši nepieciešams. Nometne Jumurdā tika īstenota projekta ietveros, kas īstenots Eiropas Savienības fondu darbības programmā Izaugsme un nodarbinātība.